aktrises Vita Balčinaite un Raimonda Vazdika. Nav oriģināli. Vienīgais, nu, forši saskaņot melnā kleitā ar sarkano žaketi, bet runājot par Maxi melniem svārkiem un balto pufaiku, un tas laikam ir bezliet pat traku. Opisīgs tāda ķieģeļu sarkanā žaketīte un atlasa, man liekas, spīdīgi svārki. Es domāju, ka virsdrēbēs apmeklēt pasākumu vispār nav pieņemami, ja? Pat ja tas notiek ārā vai tur telpās ir augsti, tomēr var piemeklēt kaut ko interesantāku. Nu, es nezinu, nekādu trīnieciņš. Tos pašus Maxi svārkus es nevilktu un pufaika lieka un vēl šāle kaut kur karājās uz somas. Nu, labāk neveik tā. Nu, vienai es nevilktu tik garus svārkus ar tādu jaku, otrai es noteikti nevilktu visu to komplektu šādu pasākumu. Abām sievietēm trūkst sarkanā lūpu krāsa, lai kaut kā izceltu to seju. Saprašana, kur nāk? Visu raidījumu skaties Lat Telekom televīzijā 360 TV un aplikācijā Shortcut.